LV Floorbola līgas spēle, kurā sākumā starpā sacentīsies floorbola klubs Kurši un lielvārde Fatpai. Patriks Bliska, Sants Lēvalds kapteins un iepriekšējā mačā spēles gaitā. Tā, kas šeit nesaprotams bija, pēc kļūdes devās uz nomaiņu, atstāja komandu bazākumā. Nu, absolūti neizprotama rīcība. Už komandā paskatīsimies vēlreiz. Nu šeit es domāju, ka man arī formulēju un nodēvēju, bet nu domāju, ka Kristaps varbūt labāk pats pateiktu, kāds ir šis savainojums. Gvido Grunbergs no Maikala Nazārova piespēles. Nu, pagaidām vieni gūti vārdi šajā mačā un šeit vēl viena iespēja viesiem, un viņi no tūs distances tika raidīt pāri vārtiem. Kuršu, otrā komanda jau Kuršu floorbola skola. Cīņa notika šeit. Un šeit, Kalniņš rāda brīnumus. Vairāk meklē talstās šajā vairākumā. Meklēs ceļus. Šeit jau zolīdāks izspēlē. 11-3. Vienīgi varbūt pateikšu to, ka 12 spēlētāji. Faktiski vairāk nekā puses komanda. Tik pie rezultativitātes punktiem, bet rezultāts ātrijā pretuzbrukumā mainās. Un otrās trešdaļas otrajā minūtē lielvārdu pārpārdu gūst savus otros vārdus mačā, panākot 2-0. Iekrit mainieku uz pretuzbruku, faktiski 3-1 līdervienība. Tāls Krauzers uzņem Masters Ubrok. Tur vēl, tā teikt, bēdīgāk mums ar vārtu gūšanu, bet toties lielvārdu pēc pārtraukuma ir izdarījusi pareizos secinājums. Īsā laika sprīdī būti divi vārti un rezultāts kļūst jau 3-0. Pastīsimies, kā izspēlē šo kombināciju. Un šeit varēja mazākumā mainieki iesist. Bušs vienu aizsargu. Nu, pastāmies vēlreiz. Nu, pat nemaldos vārdu staps. Arī pie vainas bija. Un būs soda metiens šķiet. Nu, viens no jaunākajiem komandas spēlētā. Nu, ja ne... Viens no trim jaunākajiem, kas ir mainieku rindās 2007. Gadā dzimuši. Un zaudē viņš šajā duelī. Un neizdodas Arturam Lūsēnam pārspēt Raju Puzulu. Tas ir Markus Slēvalds. Liepājā. Ne tikai vairāk Lēvalds, bet arī vairāk Jansons ir. Un Jansons arī gūst vārtus, realizē skaidrs to vairāk. 1-3. Ilgi bija jāgaida Liepājas līdzutējiem uz pirmiem gūtiem vārtiem arī iepriekšējā mačā. Ingars Jansons gūst savus komandas labā pirmos vārtus. Nu, pēc pieredzes noteikti Lēvaldēs šis sastāvs ir izvērtīgās, tāpēc var arī sodīt, kā tas tika izdarīts arī šajā situācijā. Izmanto liepainieku kļūdu savā laukuma pusē. Varbūt pārāk ilgi jau bija šī pirmā maiņa. Tāda noguruma spēles man ir 6-5. Tā mērķis teikt, zaudēt nav ko. Jāatspēlē trīs vārdu deficīts. Nu, tagad ir jau 4 vārtu deficīts, jo 17. Minūtē kļūst piespēlē un lielvārdu kārtējo reizi jāsaka izmanto mainieku kļūdu. Nu, produktīvi izmanto visu šīs neprecistātas lielvārdu vienībām trešā savstarpējā spēle. Un tā notiks Liepājā un vēl viens vārdu dūms, otrais gols. Tukšos vārtos brīdī, kad jāspēlē nedaudz mazāk pa divām minūtēm.
Un šī cīņa noslēgusies. Apsveicam Lielvārdu Fatpipe ar uzvaru šajā spēlē. Lielvārdei tas ir piektais panākums un nopelnīts 16. Punkts turnīra tabulā.